Eiro ieviešana Latvijai dos būtiskus finansiālus ietaupījumus, investīciju pieplūdumu un jaunas darba vietas. Tā secinājas Latvijas banka, kur apkopojas pavisam 10 punktus, kuri runā par labu eiro ieviešanai Latvijā. Pirmkārt, Latvijas kredītreitinga paaugstināšana, kas būtu gaidām līdzīgi kā Igaunijā pēc eiro ieviešanas, ļaut valsts budžetā 10 gados ietaupīt 900 miljonus eiro. Iekšzemes koprodukts eiro ieviešanas rezultātā palielinātos par 8 miljardiem eiro. Latvijas valdības rīcībā būs nauda, lai palielinātu algas, lai palielinātu pensijas, lai novirzītu šo naudu citām ļoti svarīgām lietām. Mēs redzam to, ka Latvijas iedzīvotājiem līdz ar to samazināsies izstāvošo parādu saistību, apkalpošanas izmaksas. Mēs skaidri arī zinām, ka vienlaicīgi pazudīs devalvācijas bažas. Latvijas banka arī aprēķinās, ka eiro ieviešanas ietekmē līdz 2020. Gadam rastos 33 tūkstoši jaunas darba vietas. Latvijai būtu pieejams tieši Eiropas centrālās bankas atbalsts, kas padarītu stiprāku Latvijas komercbanku sektoru. Katru gadu Latvijas tautsaimniecībā varētu ietaupīt arī 50 miljonus latu, kas pat labam tiek tērēti valūtas konvertācijās. Konvertācijas izdevumi nebūtu vairāk ielikti preču vai pakalpojumu pašizmaksā, kā rezultātā preces un pakalpojumu arī varētu kļūt lētāki. Latvijas bankas padome ceturtdienas sēdē nolēmusi pazemināt visas savas procentu likmes. Latvijas bankas refinansēšanas likme pazemināt no 3,5 uz 3%. Šādi Latvijas banka motivē Komercbankas brīvos līdzekļus novirzīt tautsaimniecības attīstībai. Mēs ceram, ka šobrīd bankas arī izanalizējot aizdīto gadu pieredzi, daudz rūpīgāk domās sektorāli un šīs naudas summas vairāk ies ilgtermiņa projektiem investīcijām. Latvijas iekšzemes koprodukta pieauguma prognoze šim gadam Latvijas banka paaugstinājas līdz 4%. Inflācijas prognoze Latvijas banka saglabājas nemainīt. 2,4% gadā.